Tev jā. Kā komiķim, vai tev kādreiz kāds ir piedraudējis iedot pa seju par joku? Un kur ir arī iedevis? Nē. Ok, un otrais jautājums, kur tad ir tā robeža vispār par ko var jokot, par ko labāk nejokot, un vai tas ir ok, ja iedot pa seju, nu, ja galīgi nevajadzēja jokot pa tādu tēmu? Bet tas jau ir viens no komēdijas tām, tām lietām, kas piesaista. Tas šaubīgais elements, tas vai tu esi pa tālu, vai tu neesi pa tālu. Jo ja tu ne ar ko neriskē, tad kas tad tur tāds baigi interesantais. Jo tas risks jau ir tas. Jo tāpēc man, es nevaru ārkārtīgi daudz skatīties internātā tur mīmus un visu kaut ko sakot līdz interneta jokiem. Jo man tas nav interesanti. Jo viņi ne ar ko neriskē. Es varu vienkārši uzrakstīt kaut ko un es esmu zem kaut kāda nika, kaut kas kaut ko pateicu. Un es varu par jebko izteikties. Jebko, bet lūdzu nāc uz skatuves, uzkāp un pasaki. Tas ir tas inčīgais. Bet šī gadījumā viņš vienkārši kaut kas tur nesanāca ar to joku, man liekas, un kaut kas nesanāca Vilam, un daudziem nesanāca. Un kas ir izcili tas, ka ja šogad būtu mēs tikuši Oskarā, piemēram, tā mūsu filma, ko mēs un neviens tā arī neuzzināts par to filmu, jo nu, neviens neko nezina par tām filmām. Nu, nevis neviens, bet es domāju, ka lielākais notikums, ja nu mēs tik tas ir bēdīgi Oskara ceremonija, ka lielākais notikums ir viena pļauka komiķim.